Artūrs Konans Doils, Etīde purpura toņos, otrā daļa – Svētajos zemē. Septītā nodaļa – Noslēgums. Mūs visus brīdināja, ka ceturtdien būs jāierodas tiesā. Bet, kad ceturtdiena pienāca, mūsu liecības nebija vairs vajadzīgas. Augstāks tiesnesis bija saucis Jeffersonu Hope pie sevis, kur viņu gaidīja tiesa ar stingru un taisnīgu spriedumu. Tai pašā naktī pēc aresta aneirisma bija plīsusi, un no rīta viņu bija atraduši kamerā uz grīdas ar svētlaimīgu smaidu uz lūpām. It kā viņš miršanas brīdī būtu domājis, ka nav dzīvojis veltīgi un ka labi veicis savu darbu. Gregsons un Lestreids skries vai sienā viņa nāves dēļ. Holmes piezīmē vakarā, kad mēs tērzējam par šo gadījumu. Kur nu paliks viņu cerētā lielā reklāma? Manuprāt, viņi gan pārāk maz darīja, lai notvertu vainīgo, es sacīju. Šai pasaulē nav svarīgi, cik jūs esat izdarījis, mans biedrs rūkti piebilda. Galvenais ir prast pārliecināt cilvēkus, ka esat daudz darījis. Nekas, viņš pēc brītiņa ierunājas jautrākā omā. Es ne par ko nebūtu atteicies no šīs lietas izmeklēšanas. Interesantāku gadījumu es pat neatceros, lai cik tas vienkārši, tanī tomēr bija daudz kas pamācošs. Vienkārši? Es izsaucos. Nekā citādi to nemaz nevar nosaukt, Holmes atbildēja smaidīdams par manu pārsteigumu. Un te ir tās būtiskākās vienkāršības pierādījums. Trijās dienās es bez kādas atlīdzības, tikai ar pašu parastāko dedukciju pratu noteikt noziedznieka personību. Tas ir tiesa, es piekritu. Es jau kādreiz jums sacīju, ka neparastākais drīzāk ir palīgs nevis traucēklis. Lai atrisinātu šāda veida problēmas, ir jāprot domāt retrospektīvi. Tā ir ļoti vērtīga spēja un visai vienkārša, bet cilvēki nemeic ar to nodarboties. Ikdienas dzīves notikumos ir derīgāk domāt uz priekšu, tāpēc otrā varbūtība paliek novārtā. No 50 cilvēkiem, kuri spēj domāt sistemātiski, tikai viens spēj domāt analītiski. Jāatzīstas klāga, nesaprotu jūs. Es jau tā arī domāju. Pamēģināšu izteikties skaidrāk. Vairums ļaužu pateiks jums rezultātu, ja jūs aprakstīsiet tiem visu faktu virteni. Viņi domās apkopos šos faktus un secinās, ka jānotiek tam un tam. Tikai nedaudz cilvēku dabūjuši zināt rezultātu, būs spējīgi veikt garīgu darbu, kas dos iespēju noskaidrot, kādi cēloņi noveduši pie šā rezultāta. Šo spēju tad es apzīmēju par retrospektīvu, jeb analītisku. Saprotu. Šis bija tieši tāds gadījums, kad tika dots rezultāts un pārējais bija jāatrod pašam. Pamēģināšu jums parādīt dažādos manu spriedumu stadijas. Ņemsim pašu sākumu. Es tuvojos namam, kā jūs zināt, kājām, un mans prāts bija pilnīgi brīvs no jebkādas ietekmes. Dabiski, kas sāku pētīt bruģi un atklāju, kā jau jums sacīju, visai skaidrs riteņu pēdas, un aptaujājoties noskaidroju, ka te naktī atbraucis keps. Pārliecinājos, ka tas bijis keps, nevis privāta ekipāža, jo starp riteņiem bija šaura atstarpe. Parastais Londonas keps ir stipri šaurāks par džentelmeņu karietēm. Tas bija pirmais posms. Tad es lēni soļoju pa dārza taku, kura bija mālaina, sevišķi piemērota pēdu atstāšanai. Jums neapšaubāmi tā likās pamatīgi samīdīta, dubļus slēja, bet manai trenētai acī bija vērtīgs katrs nospiedums uz tās. Detektīvu zinātnē nav nevienas tik svarīgas un tik ļoti novārtā pamestas nozares kā prasme pētīt pēdas. Es par laimi esmu daudz nodarbojies ar to un lielā prakse padarījusi to par manu otro dabu. Es redzēju policista smagi iespiestās pēdas, bet redzēju arī pēdas, ko pametuši divi vīrieši, kas gājuši savu dārziņam pirms policijas ierašanās. Ka šie divi gājuši pirms policijas, to bija viegli noteikt, jo viņu pēdas policisti bija tepat vai saminuši. Tā radās otrais posms, kurš liecināja, ka nakti te ieradušies divi,
Viens spriežot pēc soļa platuma krietni garš, otrs švītīgi ģērbies spriežot pēc viņa šauro un eleganto kurpju nospieduma. Ieejot namā, pēdējais pieņēmums apstiprinājas. Uz grīdas gulēja cilvēks eleganto sapavos. Tātad slepkavību bija izdarījis garais, ja vispār varēja runāt par slepkavību. Mīronim nebija brūču, bet pārbiedēja tā seja rādīja, ka viņš paredzējis savu likteni. Cilvēkiem, kuri mirst ar sirdskaiti vai citām pēkšņām slimībām sejā nav šausmu. Paostīs neleķa lūpas, es saodu skābu dvaku un sapratu, ka viņu piespieduši iedzert indi. To apstiprināja naida un baiļu izteiksme viņa sejā. Par to es pārliecinājos ar izslēgšanas metodes palīdzību, jo zināmie fakti neatbilda nevienai citai hipotēzei. Nedomājiet, ka tas ir kaut kas nedzirdēts. Piespiedu noindēšana nebūt nav kas jauns krimināla hronikā. Katrs toksikologs tūliņ atcerēsies Doļska lietu Odesā vai Leterjē lietu Montpellier. Un tagad rodas galvenais jautājums. Kāpēc? Slepkavības iemesls nav laupīšana, jo nekas nav paņemts. Vai tā ir politiska slepkavība, ja vai tur iejaukta sieviete? Ar šo jautājumu sadūries, es jau tūliņ noslēcos uz pēdējo variantu. Politiskie slepkavas pastrādājuši savu darbu lasās prom, cik ātri var. Bet šī slepkavība bija izdarīta bez steigas. Noziedznieka pēdas bija redzamas visā istabā, tātad viņš šeit bija uzkavējies ilgāku laiku. Iemesli, kuru dēļ bija izdarīta šāda metodiska atriebība, nebija politiskas, bet privātas dabas. Kad atklāju uzrakstu uz sienas, es vēl vairāk nostiprinājos savos uzskatos. Uzraksts bija acu apmānīšanai. Kad atrada gredzenu, jautājums man bija pilnīgi skaidrs. Acīm redzot, slepkava bija gribējis atgādināt savam upurim kādu mirušu vai projām esošu sievieti. Tāpēc es ātri vaicāju Gregsonam, vai viņš sūtīdams telegramu uz Clevelandu pieprasiet kādas ziņas par mistera Drebera agrāko dzīvi. Kā atceraties, viņš atbildēja noliedzoši. Tad es sāku rūpīgi izpētīt istabu, atradu apstiprinām domām par slepkavas garu augumu. Piedevām atklāju trihinopoles, cigāra pelnus un pierādījumu, ka slepkavam gari nagi. Tā kā nekas neliecināja par kautiņu, tad secināju, ka asinis plūdušas slepkavam no deguna aiz uzbudinājuma. Asins plankumi uz grīdas sakrita ar viņa soļiem. Reti gadās, ka cilvēkam aiz emocijām plūst asinis no deguna, ja vien viņš nav ļoti pilnasinīgs. Tāpēc es riskēju ar apgalvojumu, ka noziedznieks ir veselīgs vīrs ar sarkanu seju. Notikumi pierādīja, ka esmu spriedis pareizi. Pametis namu, es vispirms izlaboju Gregsona paviršību. Telegrafēju Clevelandas policijas priekšniekam un lūdzu paziņot visu, kas saistīts ar Enoha Drebera laulībām. Atbilde bija izsmiļoša. Dabūju zināt, ka Drebers jau lūdzis likuma aizsardzību pret vecu Sansensi mīlestībā, vārdā Jeffersonu Hope, un ka šis Hopes pat labam atrodas Eiropā. Nu, es zināju, ka noslēpuma atslēga ir manās rokās un atliek vienīgi notvert slepkavu. Es jau biju nācis pie slēdziena, ka cilvēks, kas iegāja namā reizē ar Dreberu, ir bijis tas pats Kebmenis. Pēdas uz bruģa rādīja, ka zirgs klaiņojas pa to, kas nekad nenotiktu, ja to kāds būtu uzraudzījis. Kur tad atradās Kebmenis, ja ne namā? Būtu aplam iedomāties, ka cilvēks skaidrā prātā pastrādās iecerēto noziegumu, kad ārā gaida trešā persona, kura viņu var nodot. Un bez tam, ja kāds cilvēks grib izsekot otru Londonā, vai viņš var izdomāt ko labāku nekā kļūt par Kebmeni? Visi šie apsvērumi noveda mani pie slēdziena, ka Jeffersons Hopes jāmeklē starp galvas pilsētas Kebmeņiem. Ja viņš ir Kebmenis, tad nav iemesla domāt, ka viņš jau atmetis savu amatu. Gluži otrādi, no viņa viedokļa pēkšņa pārmaiņa pievērstu viņam uzmanību. Vismaz kādu laiku viņš vēl paliks savā darbā. Nebija arī iemesla domāt, ka viņš pieņēmis citu vārdu. Kāpēc viņam jāmaina vārds zemē, kur neviens viņu nepazīst? Tāpēc es noorganizēju no saviem ielas puikām slepenpolicistu grupas un liku sistemātiski apsteigāt visus īrēto kebu kantorus.
kamēr viņi sadzina rokām un vajadzīgo cilvēku. Kā viņi to atgādāja pie manis un cik ātri es to izmantoju, tas jums vēl svaigi atmiņā. Stengersona slepkavība bija pilnīgi negaidīta, bet to es nekādi nebūtu varējis novērst. Tur, kā jūs zināt, es iegūtu tabletes, par kuru esamību nemaz nešaubījos. Jūs redzat, ka tas viss ir nepārtrauktu un nekļūdīgu loģisku secinājumu ķēde. Taisni apbrīnojami, es iesaucos. Jūsu nopelniem jātiek atzītiem. Iesniedziet avīzēm rakstu par šo gadījumu. Ja jūs to nedarīsiet, tad to darīšu es. Dariet, ko gribat, doktor, viņš atbildēja, bet vispirms izlasiet šo, un viņš pasniedza man avīzi. Tas bija Eho šās dienas numurs, un rakstiņš, kuru viņš norādīja, bija veltīts minētajam gadījumam. Publikai atņemta iespēja izbaudīt skaudras izjūtas, rakstā bija sacīts, jo Hopes, ko turēja aizdomās par mistera Enoha Drebera un mistera Josefa Stengersona nonāvēšanu, ir pēkšņi nomiris. Mēs laikam nekad nedabūsim zināt visos sīkumos, kā tas noticis, lai gan no autoratīviem avotiem esam informēti, ka nozieguma cēlonis bija senlaicīgs romantisks naids, kam pamatā mīlestība un mormonisms. Stāsta, ka abi upuri jaunībā piederējuši pie pēdējo dienu svēto sektas un cietumā mirušais Hopes arī bijis no Salt Lake City's. Ja šim notikumam arī nebūs nekādu citu seku, tad tas vismaz noderēs par pierādījumu mūsu slepenpolicijas spožajai enerģijai un kalpos par pamācību visiem ārzemniekiem, ka tiem labāk kārtot rēķinus savā, nevis britu zemē. Nevienam nav vairs noslēpums, ka slepkavas veiklās atmaskošanas gods pieder mūsu Skotlenjarda labi pazīstamajiem ierēģiem misteram Lestreidam un misteram Gregsonam. Noziedznieku notvēruši, kāda mistera Šelaka Holmsa dzīvoklī. Holmes, kā amatieris, ir parādījis zināmas spējas detektīva darbā un cerams, ka šādu skolotāju uzraucība ar laiku spējas tās attīstīt līdz viņu līmenim. Stāsta, ka abiem detektīviem piešķiršot sevišķu balvu kā pateicību par viņu nopelniem. Vai es to neteicu jau pašā sākumā? Sherlocks Holmes smiedamies iesaucās. Tā beidzas šī mūsu etīde purpura toņos. Viņiem piešķirs sevišķu balvu. Nekas, es atbildēju. Visi fakti ir pierakstīti manā dienas grāmatā, un publika dabūs to zināt. Tikmēr apmierinieties ar atziņu, ka esat uzvarējis un skaitiet kopā ar romiešu sīkstuli. Viņi svilpi man, tā stāsta, bet toties es māju situ plaukstas, kā gribu, priecādamies par savu naudas lādi. Kā teicis Horācijs, satīras.